Re, viss ēters ir te! Bet tieši šobrīd Vācijas pilsētā Eslingenā notiek latviešu dziesmu svētku lielkoncerts. Latvieši pirmo reizi tur pulcējās 1947. Gadā, kad devušies bēgļu gaitās, un tie bija plašākie dziesmu svētki Vācijas bēgļu nometņu laikā. 24 kori ar apmēram 1000 dziedātāju. Tagad tiek atzīmēta svētku 75 gada, un pēc pandēmijas tas ir pirmais lielākais kultūras pasākums Eiropas latviešu diasporā. Esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Ilzi Naglu, kur arī atrodas šobrīd notikuma vietā. Sveika, Ilze! Jāsaka, ka šie dziesmu svētki, protams, ilgst vairākas dienas un konkrēti 4 dienas, bet kas notiek šobrīd? Un redzam arī, ka kaut kas ļoti zīmīgs notiek tev aiz muguras uz skatuves. Skanīgi sveicieni no Eslingenas, vislatviskākās Vācijas pilsētas šobrīd. Jā, man aiz muguras notiek lielkoncerts un šobrīd skan aplīgošanās dziesmas, bet jau ir gatavi arī dejotājiem. Paskatīsimies, te jau ir sastājušies dejotāji, lai arī kāptu šeit uz skatuves un rādītu savus priekšnesums. Jāsaka, ka cilvēku šeit ir ļoti daudz, arī skatītāju zālē. Tieši šobrīd tiek aplīgota Eslingena. Un jā, protams, šis ir vislielākais diasporas kultūras pasākums pēc pandēmijas, un tad cilvēki tiešām to ir gaidījuši ar nepacietību. Un šajā te jau repertoārā var arī, ko mēs šovakar dzirdam, var arī just gatavošanos lielo dziesmu svētku 150 gadai nākamgad Latvijā. Bet jātais tiešām bez lielkoncerta, te bija ļoti plaša programma, kā jau visos dziesmu svētkos piedars. Lūk, pavisam neliels ieskats aizkulisēs un plašajā programmā, kas te notika pirms šīta skanīgā lielkoncerta. 4 dienas latvieši okupējuši miegaino Dienvidvācijas pilsētiņu Eslingenu. Karogs pie Rācnama un latviešu valoda ik uz soļa. Sabraukuši vairāk nekā 800 dejotāji, dziedātāji, folkloras grupas un divi teātri. Dalībnieki no pavisam 14 dažādām valstīm. Un mēģinājumā lielajam koncertam atklājas, ka viens otrs nav mājas darbu tomēr izpildījis. Man ir tāds piedāvājums, ka dejotāji, kas šorīt bija mēģinājumā, dejo visu to, ko mēs esam mācījušies. Dziedātājiem nākas izlīdzēties arī ar šaurākām talpām, bet tas nemazina dziedāšanas prieku un varēšanu. Burtiski pēc dažām minūtēm sāksies izrāde, vai nav bail, ka izsilps? Es neticu, ka mūs izsvilps viena iemesla dēļ, jo aktieri un vispār viss, kas ir iesaistīts šai uzvedumā, nāk ar tik daudz sirdi un sirdi rokās, ka tādas lietas neizsvilpi. Tādās sentimentālās noskaņās notiek arī koncertu uzvedums ar Čikāgas piecīšu mūziku un vēstulēm, ko trimdas latvieši savulaik rakstījuši no Eslingenas. Uzvedums tapis 3 nedēļas nogalēs, tiekoties 55 dalībniekiem no 6 valstīm, un pašiem ir vislielākais prieks par paveikto. Pieteicās ļoti liels rekordskaits dalībnieku, un mēs tiešām domājam, vai Eslingenas pilsēta ir gatava šādam skaitlim, bet ir tiešām tā, ka mēs Eslingenu esam pārvērtuši par mazo Latviju. Tā ir fantastiska sajūta. Latvieši ar amatnieku tirdziņu ievākušies arī pilsētas Rācnamā, un ar interesi te nāk ne tikai latvieši, bet arī vācieši. Vācu publikai tiešām interesē šī ļoti interesantā viņu pilsētas dzīves lapus, kad te īstenībā bija tā sauktā mazā Latvija, latviešu karbēgļu lielākā kolonija. Bet toreiz jau tās attiecības ar latviešiem un vietējiem vāciešiem nemaz nebija tik vienkāršas. Kā lai viņas būtu vienkāršas, ja vācieši bija spiesti atstāt savus mitekas un saspiesties un bija jāuzņem karbēgļi. Iekštelpās, bet jādēļ, ka pirms šīta lielkoncerta notika ar tradicionālais svētku. Gājiens no tirgus laukumu šeit līka loķiem pa pilsētu, un tur tiešām gāja karsti, jo ārā šobrīd te ir 34 grādi, un, protams, ka krāšņos tautas tērpos nebija viegli, bet kopā būšanas prieks to visu atsvēr. Paskatīsimies mazliet. Ir ļoti labs sajūts, ļoti, ļoti pietrūka tas viss. Un beidzot var tā kā nopurināties un
tos spēka vārdus atkal izrunāt, ka tu jūti, ka tev blakus vibrē. Tas tas, kas vajadzīgs bija tieši. Kādi ir tie ārzemi latviešu dziesmu svētki? Mazāki skaitliski, bet sirdī un enerģijā, es domāju, ļoti jaudīgi tāpat neapšaubām. Diemžēl mums ir tā problēma notikas kupuskoris pirms svētkiem saslim ar Covidu, bet mēs esam tomēr atnākuši maksimālā, minimālā sastāvā un mēs darām visu iespējamo, lai šādas lietas tomēr mums neietekmē. Pateicoties Covidam, mēs iesākām mēģināt, tāpēc ka mēs mēģinām tikai attālināt. Mēs jau nevaram satikties trīs valsts kopā, tā ka šī te mums ir pirmā reize, kad mēs dzīvajā satiekamies pilnīgi visi mūsu folkloras kopas dalībnieki. Nu, diezgan karsti. Vidū tur ir, es tur nevaru stāvēt ar pastalām. Dziedātāji ir samācījušies visu? Jā, viņiem nav variantu. Mēs dziedām, dancojam. Motivācija. Un esat pietiekam mēģinājušas? Jā. Bažas nav kā šovakar visies? Nu, iet. Kāpēc? Nu, durs kādreiz. Sajūtas ir fantastisks, sirsniņa dreb, bet tajā labajā veidā. Angliski mēs sakam, ka ir tauriņu vēderā. Tauriņu vēderā ir nepajokam. Bēdu man lielu bēdu, es pār bēdu nebēdā. Bēdu man lielu bēdu, Šie ir lieliski latviešu satikšanās svētki. Milzi, kad tu šovakar iesi gulēt, tad mēs te vēl ballēsim. Bet rīt, protams, ir svētku noslēgums ar Jāņu ielīgošanu, un tad jau diasporas dejotāju un dziedātāju tiesies piegatavošanās nākamajiem dziesmu svētkiem, lielajiem dziesmu svētkiem pie jums Rīgā. Bet pagaidām, lai skan! Sveicien no Eslingens, Ilze!